Tagad parunāsim par lēcām. Vispirms sāksim ar to, kas notiek ar gaismu, kad viņa iet caur stikla gabalu. Ja, šeit ir mūsu stikla gabals. Un mums ir paralēla gaisma, ja, divi stari. Viens, kurš iet šeit, un otrs, kurš iet šeit. Viņi ir paralēli, bet viņi krīt mazliet šķībi uz mūsu stikla gabalu. Es neesmu ļoti labs zīmētājs, tāpēc es jau iepriekš iezīmēju visu, bet nu, mēģināsim saskatīt. Kad gaisma ienāk stiklā, tā, protams, laužās. Ja, šeit mēs redzam dažādus leņķus. Šeit un šeit ir dažādi leņķi. Bet līdzīgs process notiek tad, kad gaisma iziet no stikla, un tāpēc divi stari, kuri bija paralēli, izies arī paralēli no stikla gabala. Un principā kaut gan viņa virziens izmainīsies mazliet tādā ziņā, ka citādi, ja šeit stikla nebūtu, tad gaismas stars ietu šeit apmēram. Un šis stars apmēram šeit. Bet principā viņu paralēlitāte neizmainīsies. Tagad kas notiek ar lēcam? Atkal es uzzīmēju, tā lai būtu agrāk. Vispirms mums ir atkal divi paralēli stari. Viens stars iet caur lēcu pa vidu, un viņš netiek lausts. Ja šeit viņš netiek lausts, jo viņš iet pa vidu, iziet, šis ir visīsākais un visātrākais ceļš, un iet taisnā virzienā. Bet otrs stars ar to notiek kaut kas interesants. Lai paskatīties, mēģināsim. Vispirms mēs uzzīmējam taisno līniju, kura apzīmē mūsu saskarsmes virsmu starp gaisu un stiklu. Ja? Un mēs, kā vienmēr, zīmējam perpendikulu šeit. Un zinām, ka šīs leņķis, viņam ir jābūt lielākam nekā šīm leņķim. Uzzīmējam un redzam, ka gaisma izmainīja savu trajektoriju. Tas nav nekas īpašs, jo līdzīgas lietas notiek arī stiklā. Ja? Šeit gaisma arī mainīja savu trajektoriju. Bet ir interesanti, kas notiek tālāk. Tāpēc, ka lēca ir šāda forma, ka viņa ir netaisna, gaisma iet iekšā, un kad tā iziet ārā, viņa atkal laužas. Atkal šeit mums būs kaut kāds viens leņķis. Es apzīmēšu to ar trim būtniem. Un šeit būs kaut kāds cits leņķis. Bet atcerēsimies, ka šeit mūsu leņķim ir jābūt lielākam, ja? Jo mēs izejam no stikla uz gaisu. Tāpēc mūsu leņķim ir jābūt lielākam. Tāpēc es zīmēšu to šādā veidā. Ja, šeit bija 3, 1, 2, 3, kaut kāds leņķis. Šeit ir 1, 2, 3, 4, kaut kāds jauns leņķis. Bet galvenais, ka šīs leņķis ir lielāks nekā šīs leņķis. Un tad gaisma iziet ārā, un viņa tiek lausta kaut kādā veidā. Tādā veidā, ka mūsu stari krustojas. Jā, ja mums būtu vēl viens stars, šeit viņš ietu, šeit viņš laustos vienu reizi, šeit viņš laustos otru reizi, kaut kā šādi un šādi. Un visi stari krustotos šeit. Šo punktu sauc par fokusa punktu. Tas ir tāds punkts, kur paralēli stari, tikai paralēli stari, visi krustojas. Un jūs varat to redzēt lēcē, kad jums ir saule kaut kur, saule, un jūs ieliecat lēcu, šī ir lēca, saule, un tad saules stari iet, un viņi visi krustojas vienā punktā, un jūs varat pat aizdedzināt kaut ko, dabūt uguni. No apmēram šādiem lēcas
lauž gaismu un savelk to kopā.